lai laime nepāriet ar šiem faktiski no tādiem leģendāriem vārdiem. Grupa Labvēlīgais tips ir daudz uzrunājusi gan dažādās godībās, gan ikdienas situācijās. Un šo frāzi iedzīvina arī šobrīd gatavojoties savu vecgadu šova koncertu. Nu, tādam metienam īpaši gribētos teikt, ja, kas varbūt nebūs liela tūra, bet nu, tik un tās Cēsis, Liepāja, Valmiera, Rēzekne, Rīga, bet Zaķusalā viņi šorīt jau ir šeit pilnā sastāvā droši vien. Jā, labrīt! Jā, čau! Vai, metiens bija laba tūra, labs apzīmējums. Jā, nu, zinu, ka tev patīk apzīmējumi dažādi un vispār, lai laime nepāriet, es domāju par to filozofiju. Laime jau ir tāds mirklīgs... Mirklīgs pārdzīvojums īss, kur ja fona nav, tad tu neizdomāji. Tieši tādēļ par to ir jādzied, aizvien vairāk, ap to ir jāmeditē, un varbūt, ka viņi tad arī atnāk un pastiepjās mazliet garāk. Bet ja laime nepāriet, nav tā, ka viņi izšķīsti visu laiku, viņi nepāriet, un nesaprot, kur tā laime ir. Vai? Tas ir tāds jau medicīnisks problēma. Varbūt, jā. Ka visu laiku nepāriet, jā, es esmu dzirdējis par šādām. Tas ir smagi, jā. Jā, tas, es nezinu. Bet kā ir ar tiešām ar šo atvēzienu koncertiem, kādam jūs esat noskaņojušies tādam ļoti intensīvam pasākumam, vai tas būs tāds nu, tād pāris pietur? Nē, nu diezgan daudz, jo pāris vietās, kā es saprotu, ir dubult metiens, jā, dubult koncerti vienā dienā divi, tā kā, nu, tas nav viegli. Mums ir bijuši trīs laikam vienreiz, jā, kaut kad. Jā, kad pats es vai kā es dzirdēju, teici kādam māksliniekam jaunam, vai jums to vajag? Kāpēc jums to vajag? No kārtiem papildu koncertiem. Kāpēc jums to vajag? Jā, tas ir... Tas ir grūti. Tas ir grūti un tas ir dziļš jautājums. Jā. Medicīnisks. Tas ir medicīnisks dāmas. Jautājums sakarā ar to, ka psihiatriskai klīnikai Rīgas nākamā gadā paliek arī 30 gadi, ne? Vai, ne 100 gadi, 130, kaut kur tādi daudz gadi. Jūs īpaši koncerts sērī varbūt. Jā, mēs esam jau uzaicināti. Ne, nopietni. Nopietni, jā. Mēs esam uzaicināti piedalīties, tā kā mēs jau gatavojamies. Jau. Publika arī ļoti gatavojas. Jūs sagaidīt, es saprotu, mēs pa biļetēm neko tā nerunājam daudz, bet es saprotu, ka kopumā jau diezgan maz, kur var tikt, ko tas liecina par sabiedrību vai ko tas liecina par jums kā grupu, es gribēju vaicāt. Nolemtība, tā ir nolemtība. Jā, tas ir jums, jūsu zvaigznē, tas ir rakstīts. Tas ir par hitu jauno arī mums jāparunā. Droši vien tas kā ir... tu nosauci? Hitu? Kā to, tu tos muzikā piedāvis? Paldies! Jābūt, nu, kāds nevar nebūt, es domāju, ja jūs nākat ar Čieku Reglas dēla opusu otro daļu, tas nozīmē, ka... Tā nav pat otrā daļa, tas ir pirmsākums, tas ir, nu, tā kā beginnings, tā kā bija... Beginning of end. Batmanam un Jokeram un visiem, nu, tas ir pirmsākums, Čiekuru pirmā daļa sākums. Vai pasaukums ir aizmirsās pēkšu? Egle, kad satieku Egle. Egle, jā, jā. Čiekura vēl nav, ir tikai Ēgle. Bet tur ir drāma, dziļāka vēl nekā Čiekura. Nē, tas ir jauns dzīves sākums, tas ir tik skaisa ziemas, kā mums ir tagad tāds slavinājums, var teikt. Un tas, kas nomies jauns, viņš atzimst otrajā daļā. Jā. Kaktā kā klauns izstāvējies. Sākās viss no galva tas cikliskums, un katra diena ir jaunais gads, un tā. Tā. Nu, tā. Forši. Forši. Katru dienu jaunais gads. Viesi arī būs, ja? Divos vārdos vēl jūs koncertos. Kas mums būs? Koris. Koris. Ah, koris, jā. Nu, koris ir daudz. Jums ir simfoniskais orķestrs jau, laikam, bija bijis, jā? Vai nebija bijis kā? Šoreiz ne. Nē, mums bija tāds kameru orķestrītis. Tieši uz Čiekuru vienreiz, jā. Nu, ko? Tad ļausim iedimdēties visam jūsu instrumentārijam un vokāliem. Jā. Kad satieku. Pirmā skaņojuma. Egli, jā. Pirmā skaņojuma. Tiksi man. Oi, es paklausīšos tepat arī. Jā, lūdzu. Sasveicinos Tā ir liela kā māja Sapurinos Saros spēlējas rasa Un ir otaļājās Tie putni ir dzīvi Tie nekarājās Rīts tas ir vienmēr Brīnums
dienas pirmais glāsts. Rīta rasā mēs jūtamies brīvi, katru rītu nāk jaunais gads. Bubina beļi, tie grib dejot un kost, baiļu un pusi vējā, naksargu bos. Rasa modina putnus, putni modina mūs, tie rīta uzmas stāsti, jauns sākums tas būs. Tas ir vienmēr brīnums. Rasa dienas pirmais glāsts. Rīta rasā mēs jūtamies brīvi. Katru rītu mums jaunais gads. Vienmēr brīnums, rasa dienas pirmais glāsts. Rīta rasā mēs jūtamies brīvi, katru rītu mums jaunais gads. Kad satieku egli, tad sasveicinos, tā ir liela kā māja, cepuri nos. Ai, paldies, Ziemassvētku noskaņas esat radījuši, jā, tiešām. Grupa Labvēlīgais tips deviņu vīru spēkā. Artūrs Kotepovs, jā, es saprotu, mūzikas autors. Autors, jā. Andris Fredenfels, tekstu menedžeris. Nu, mēs esam nonākuši līdz nepārējošai laimes sajūtai, es ceru, bez medicīnas, bet no tā daži vārdi, ko mēs esam šorīt iezīmējuši, medicīniskās diagnozes un psiho, tāpat arī metiens un hits, kas es noteikti novēlu, lai šī dziesma tāda arī kļūtu. Paldies, ka bijāt šorīt Latvijas televīzijā arī panorāmā.